Čau visiem! Esmu Gunārs Zdovičs, studēju biznesa augstskolā Turību, starptautisko komunikācijas vadību. Praksa ārzemēs ir lieliski iespēja, lai pārbaudītu savu zināšanu starptautiskā līmenī, iegūt noderīgus kontaktus, kā arī paplašināt savu redzesloku. Ja pirms gada savu praksi pavadīju Maltā, tad šogad es to pavadu šajā fantastiskajā vietā, Fuerteventurā, Kanārijas salās. Šo divu gadu laikā esmu sapratis to, ka īstā dzīve sāks tikai ārpus komforta zonas. Tāpēc nebaidies, izkāp no tās, piesakies un izbaudi.